tas faktiski ir tāds savu veidu māksliniecisks pētījums par bijušo slepeno militāro objektu PSRS laikā. Zvaigznīti tas saucās, tur bija vairāk radioteleskopi. Un mums bija doma noorganizēt tur tādu radošu simpoziju un izpētes laboratoriju uz vairākām dienām saistībā ar to teleskopu izmantošanu skaņu mākslā. Un tad līdz ar to tas gala rezultāts, viens no gala rezultātiem ir arī šī te filmiņa, kas ietver sevi gan tā radioteleskopu vēsturi un tehniskos datus, tad arī to nodošanas procesu pašu, padomu militāristu nodeva to civilajai lietošanai, viens no nedaudzajiem militārajiem objektiem, kas nodots civilajai lietošanai. Un attiecīgi arī šīs te akustiskās telpas laboratorijas simpozija rezultāti tajā filmiņā ir. Nu, tā īsumā.